kādiem pilnuši FK Nikards, bet pirms tam divas reizes arī Raba pabija čempionu godā, tātad kā jau minēja Latvijas futzola klasika. Šo sezonu abas komandas jau vienu reizi ir tikušās savā starpā. Tas notika 12. oktobrī, tātad nepilnas divas nedēļas pagājušas kopš tās spēles. Un tā bija Latvijas pirmā telpu futbola superkausa spēle, un toreiz ar 2-0 uzvaru izcīnīja Nikars. 6. minūtē rezultātu atklāja Šustrovs, 29. gala rezultātu uzstādīja Arhipovs Prokofjevs, un abi šie spēlētāji ir arī šodien Nikars sastāvā. Jūs šobrīd uz ekrāniem arī redzat. Iesākumā būs Rabas un pēc tam būs arī Nikars sastāvs, bet arī īsumā tad pārskiešu pāri. Proti Raba, kas šodien mainīgi, viņi spēlēs zilās formās un sekojošā sastāvā. Pirmais numurs vārdsargs Rināts Sabīrovs, trešais numurs Konstantins Zabarovskis, ceturtais numurs Brazīļu leģionārs Thiago Kubiks. Starp citu, viņš nav, tā teikt, jauna seja Latvijas futzālā, jo Thiago Kubiks Rabas komandu pārstāvēja jau aizpērni. Tad 5. numurs Vladimirs Terents, 6. Jevgeņijs Hertzbergs, 7. komandas kapteins Maksims Ziņs, 8. Aleksejs Sergejevs, 9. Dmitrijs Jakovļevs, 12. Jānis Skabārds arī vārdsargs, 14. Oļegs Peņkovskis, 15. Dmitrijs Kuzmins, PM Hondas spēlētājs, 16. Aleksejs Lavrienovs, 17. Igors Lavkovskis, un 19. vēl viens Brazīļu leģionārs Luis Baptista. Nu, šo leģionāru mēs vēl neesam redzējuši, tā kā mums būs šī unikālā iespēja novērtēt viņa prasmes šeit klātienē Rīgas olimpiskajā sporta centrā vai arī Bestvalo sporta tiešraidē. Mačs ir sācies ar bombu Rabas futzālisti. Viņi veido savu pirmo uzbrukumu, redzam 5. numurs, tas bija Terents. Tagad Lapkovskis, pret viņu zem arī ar 3. numuru. Un bumbaltā un ātri arī par Nikars sastāvu. Nikars vārtos spēle uzsāca pirmais numurs Aigars Bondars, tad citu Rabai ir Jānis Skabārds vārtos, 12. numurs. Un tad vēl Nikars sekojušās sastāvā zem arī 3. numurs viņu jau pirms brīža pieminēja. 5. numurs Igors Datsko arī ir pamats sastāvā. 7. Aleksejs Barānovs, 10. VV arī pamats sastāvā. 11. Igors Savanesos arī viņu šobrīd varam redzēt laukumā. 13. Žardels ir pieteikts, 17. Aleksandrs Žukovs, 22. Vārdsargs Ivo Jukič, 21. Jurijs Arhipovs Prokofjevs, 23. Andrejs Šustrovs, 71. Dmitrijs Zabarovskis. Nu, tāda interesanta situācija izveidojusies, brāļi Zabarovski katrs savā komandā. 77. Komandas kapteinis Vadims Ļjašenko un 91. Oskars Ikstens, tādu komandām sastāvu šodien. Un tagad varam arī pievērsties, kas notiek laukumā, un šobrīd redzam, ka savu pirmo uzbrukumu veido Nikars. Bumba ir pametusi savu līniju. Un šķiet pametusi no Nikars spēlētāja kājas, tātad Rabieši atsāks spēli. Redzam 5. numurs pie bombas, tas ir Terents. Atkal viņš ar bombu uz Lapkovski. Tātad Nikars rindās šodien pieteikti 4 leģionāri, zem arī ir VV Žardels un Ivo Jukič. Tiešām nezinu, kas ar Ramadu, atceramies, bija arī tāds leģionārs, es mazvoju futzālkausa spēlēs, viņš vēl darbojās, nezinu. Neredz viņu arī šeit olimpiskajā sporta centrā, tikmēr bīstam epizodu pie Rabas vārtiem. Bet savukārt Rabai šobrīd pieteikumā uz šīs dienas spēle 3 leģionāri. Tie ir Brazīļi, Thiago Kubiks un Luis Baptista, bet tāpatās arī 15. numurs Dmitrijs Kuzmins. Viņš pēc pasas ir Baltkrievs. Būs auts. Nikars ievada bumbu spēlē. VV ar bumbu atspēlē Zemarija. Tagad Datsko, Datsko tālāk uz VV. Sekoja arī piespēle uz Avanesu, kuram sitiens neizdevās un
Raba varēs veidot savu uzbrukumu. Oļegs Pinkovskis ir devies ar labas rindās laukumā, viņš nomainīja Dmitriju Kuzminu. Redzam, piespēle bija domāta uz Aleksēju Sergejevu, nedaudz neprecīzi, un Pēķi atkal Nīkārs ar bumbu. Dacko. VV. Zvei Marija. VV. Ava Nesovs. VV. Pagaidām tāds pozicionāls uzbrukums. Šeit labi Dacko iemet pagaisu bumbu VV. Tomēr Rabas futbolisti ļoti labi darbojās aizsardzībā un vēl viens auts Rabas laukuma pusē. Pie bumbas dodās Igors Dacko, piektais numurs, Nikars rindās. Un redzam seko arī sitienas VV izpildījumā un nebija precīzi. Jebkurā gadījumā, protams, pa vārtiem ir jāsit, jo, ja nebūs šo sitienu, nebūs pats par sevi arī vārtu gulma. Redzam, laukumā Raba rindās ir devušies Maksims Seņsties, uz viņu piespēl šobrīd 7. Numurs un ar trešo arī Konstantīns Zabarovskis un tagad arī 9. Numurs Dmitrijs Jakovļevs, tātad pilnībā nomainījuši sastāvu Rabiešu. Nikars pagaidām neatbild ar to pašu, bet jau iepriekšējās translācijās, tā skaitā no UEFA futzalkausa spēlēm, esam novērojuši, ka Nikars pirmā maiņa aizved patiešām ilgas minūtes. Laukumā Dmitrijs Jakovļevs piespēle uz Maksimu Seņu. Nu, tas viss beidzas faktiski bez nekā. Un šeit pārkāpums pret Konstantīnu Zabarovski. Igors Savanēsevs nopelna pirmo sodu savai komandai. Rabiešu stulīdzinoši ātri izspēlē, Pinkovskis ar bumbu, piespēle uz priekšu uz Jakovļevu. Jakovļevam neizdodās bumbu nokontrolēt. Redzam, ka Rabiešu pielieto presīngu, sagaidot pretnieks jau viņu laukuma pusē un skatāmies. Redzam arī, ka tas ir devis panākums, ir izdevies bumbu ļoti ātri atgūt. Nu, tiesa, Dmitrijs Jakovļevs arī zaudēja ātri vienu bumbu. Man šķita, ka pat nospēlēja roku, tomēr tiesnešs vilpa klusē. Un Nikars ievada bumbu spēlē no sānu līnijas. VV ar bumbu redzam atkal tā laukumā viņa presingo. Tas bija Oļegs Pinkovskis, viņam arī šķiet tiek fiksēts pārkāpums. Tā arī ir. Pirmais sots arī Raba komandai. Redzam, ka viens no maču tiesnešiem, tas ir Niklaus Lācis, parādīja Oļegam Pinkovskim, ka ir spēlēts pārāk asi, ka šāda darbība nav nepieciešama. Iespējams, ka pabrīdināja multiski spēlētāji. Nu, redzam, ka Rabas rindā ir laukumā devies arī jauniegalums ar 19. Numuru Luiša Batista. Brazīļu leģionārs. Redzēsim, kā viņam veiksies. Maiņas notiek arī Nikars rindās. Viņiem laukumā 23. Numurs Andrejs Šustrausts. Šeit redzam, Dmitrijs Jakovļevs pārkāp noteikumus pret VV. Otrais sots Rabai. Jā, nu, spēle sāksies diezgan agresīvi, bet neko citu arī, protams, mēs nevarējām sagaidīt. Tāda ir šī Latvijas futzola klasika. Turpinās maiņas. Jakovļevu vietā Lapkovskis laukumā. Ar abas rindās savukārt redzam Baranovs nomaina VV. Tāpat redzam Jurijs Arhipovs Prokofjevs jau ir laukumā un arī Oskars Ikstens. Un tātad beidzot arī, kad nospēlēts gan arī 4 minūtes, beidzot arī notikusi pilnīgi spēlētāji nomaiņa arī Rabas rindās, bet savu uzbrukumu veido Raba. Garā nav spārta vēra. Lapkovska piespēl uz priekšu, kas bija šķiet adresēta uz Luisu Baptistu. Tad Rabas spēlētāji var ievadot bumbu spēlē no sānu līnijas un beigās izdodās itin
izdodas izveidot itin bīstamu epizodu. Pie Nikolas vārtiem redzējām Maksims Seņš aizsniedzās no bumbu līdz bumbai un sekoja piespēle. Šķērsām cauri vārtu laukumam. Jānis Kavārds met pa gaisu Aigaram Bondaram. Aigars Bondars met atpakaļ. Raba veido savu uzbrukumu atspēlē atpakaļ. Konstantīns Zborovskis. Baptista. Mēģina viens uz viens tikt garām Oskaram Ikstenam. Palīgā piesteidzās otrs spēlētājs Šustrovs. Un tas beidzas ar Konstantīns Zborovska neprecīzi sitienu pa vārtiem. Maksims Seņš stāv laukumā. No viņa bumba arī atstāja spēles laukuma robežas un Nikars iedīs bumbu spēlē no sāna līnijas. Baptista nomainīts, viņa vietā Kuzmins. Lapkauskis. Zabarovskis. Konstantīns Zabarovskis. Kā jau minēju, pieteikumā, Nikars pieteikumā. Nikars pieteikumā ir viņa vecākais brālis Dmitrijs. Tiesa ir, cik man zināms, tad Dmitrijam ir savainojums un diez vai viņš spēlēs. Bet, nu, katrā gadījumā oficiālajā pieteikumā viņa vārds ir minēts. Auta izspēle. Vēl viens Konstantīns Zborovskis sitiens no distances. Šoreiz kāds no Nikars spēlētājiem bloķēs sitienu un būs stūra sitiens. Pirmais stūra sitiens šajā spēlē. To izpildīs rābieši. Tā zināms, tad Rābas un reizi arī Latvijas izlases galvenā trenera Artura Šketova jāņem dzirdziņš ir tieši. Ir tieši šīs te standarta situācijas. Auta, soda sitiens, stūra sitiena. Un attiecīgi Latvijas čempionātā tā ir arī Rābas firmas zīme. Tagad gan nekas prātīgs neizdevās. Nu, tiesa Nikarieši diezgan ātri zaudēja bumbu. Nu, Raba tikmēr veic atkal spēlētāju mainas. Un šķiet, ka šobrīd laukumā visi tie paši spēlētāji, kas arī sāka spēli. Proti Lapkauskis, Terens Sergejevs un Kuzmins. Terens ar bumbu uz priekšu. Nu, neprecīzi. Un tagad jau Nikars varēs veidot savu uzbrukumu. Auts Rabas laukuma pusē. Barānavs meklē, kam dot bumbu atspēli Ikstenam. Sitiens no distances. Vai pieskārās Rabas vārds vai skabārds pie bumbas vai ne? Ko rāda tiesneši? Tiesneši rāda, ka būs stūra sitiens. Šustrovs būs tas, kurš izpildīs stūra sitienu. Iemetiens vēl viens. Oskar Ikstens sitiens. To bloķē Igors Lapkauskis. Atkal redzam Rabai ar savu diezgan aktīvo spēli. Pretnieku laukuma pusē izdodās ātri atgūt bumbu. Un starp citu redzam, ka ar 4. Numuru Rabas sastāvā laukumā ir devies arī Thiago Kobiks, kā jau minēju. Šis Brazīļa leģionārs pārstāvē Rabu arī aizpērn. Un starp citu fināla stadijā kļūdams par vienu no rezultīvākajiem spēlētājiem. Proti, play-off stadijā viņš guva 9 vārtus. Un, ja nemaldos, tad toreiz dalīja otro vietu ar vēl diviem futzālistiem.
Sergejevam neizdevās uztvert Igoru Lapkovski piespēli pa gaisu. Ar bombu atkal Nikars spēlētāji. Šustraus. Izdodās laba epizode. Baranovs. Šustraus. Ar Hipos Prokopjevs. Tagad ar bombu atkal Šustraus. Diezgan ātra saspēle. Nikars futbolista izpildījumā. Beigās Tiago Kubikam izdodās pārtvērt bombu. Un pēc tam pret viņu arī tiek pārkāpt noteikumu. Tas ir manis jau pieminētais ar Hipos Prokopjevs. Tātad otrais pārkāpums pirmajā puslaikā Nikaram. Rabai arī divi. Šajā ziņā līdzsvars, tāpat kā līdzsvars rezultātā, 0-0 joprojām, kad nospēlētas šo pusminūtes. Maksīms Siņa vēl viena piespēle no kreisās malas, bet jā, šķiet pirms tam bomba jau bija atstājis laukuma robežas, un tātad Nikars varēs to ievadīt spēlē. Pie Nikars vārtsarga Bondera. Mazliet neierast šo divu komandu tikšanās reizē teikt, ka pie Nikars vārtsarga Aigars Bondera jo, kā zināms, tad Aigars Bonders ilgus gadus bija viens no Rabas galvenajiem spēkiem. Bet pirms šīs sezonas Aigars Bonders, tāpat kā Mitrijs Zabarovskis, pievienojās Nikars komandai. Un šeit kļūdās Baronovs, ko darīs Maksims Siņš, neko. Šustraus palīdz savam komandas biedram labo. Nē, tas bija Oskars Ikstens, no Šustraus šķiet. Tātad laboja savu komandas partneru kļūdu, bet tomēr nospēlētas. Jā, tātad nospēlētas 6,5 minūtes un Luiša Baptista. Nē, 7,5 minūtes, 7,5 minūtes nospēlētas Luiša Baptista. Tas, kurš atklāja maču rezultātu. Tātad maču 8. Minūtē rezultāts ir atklāts 1-0 par labu Rabai. Redzējām tehniski izpildīšot sitienu Luiša Baptista. Nebija nemaz tik viegli, diezgan asas leņķis, vārtsargs bija izgājis pretī bumbai. Tomēr atrada spraugu, pa kuru raidīt bombu Nikars vārtos 1-0 par labu Rabai. Nu redzēsim, kā tas ietekmēs spēles gaitu. Nu, tur gan šiet nebija pārkāpums. Bet, lai nu kā tiesneša svilpa vēstīja par pretējo. Proti tika fiksēts pārkāpums. Trešais sots Rabē. Nikaram tikmēr laukumā devusies pirmā maiņa. Un vēl viens pārkāpums. Šoreiz Konstantīnam Zabarovskim. Ceturtais sots. Rabai nospēlēts nedaudz vairāk kā 8 minūtes. Tagad pārkāpums un dzeltenā kartīte. Pirmā dzeltenā kartīte šajā spēlē to saņem Igors Avanesovs par pārkāpumu pret šķiet pret Dmitriju Jākovļovu. Un Nikaram tas ir trešais sots. Oļegs Penkovskis tiek pie bumbas, labi to apstrādā. Centās viens pret viens apspēlēt zem arī neizdevās, bet jebkurā gadījumā bumba paliek Raba komandai. Maksims Seņš, komandas kapteins, būs tas, kurš ievadīs bumbu atkal spēlē.
Konstantīns Zabarovskis. Grūti pateikt, ko viņš tu centās izdarīt. Bomba ir nonākusi pie Rabas vārtsarga uz īsu brīdi. Atkal Piņkovskis. Nu, šoreiz gan viņam neizdodas nokontrolēt bombu, un Nikars jau var veidot savu uzbrukumu vai vērt bombu. Viens pret vienu pret Sieņu, tālāk sako piespēli zem arī sidiens un Jānis Kabārdis. Stūr sidiens izspēlēts, VV, Avanesos, zem arī. VV, pret Dmitriju Kuzminu. Izdevās tikt sitienu pozīcijā VV, izdevās arī uzsist pa vārtiem, bet sitiens nebija pārāk precīzs. Maksims Ceņs ar bombu, pret viņu Igors Decko diezgan cieši. Un šeit tikai Aigar Bondara meistarība glābi. Nika ar otro vārdu zaudiem, Konstantīns Zabarovskis izpildīs sitienu. VV ar bumbu redzam, atkal Raba pretsingo tālu pretinieku laukuma pusē. Tāds ir viņa uzstādījums, tātad komandas galvenā trenera uzstādījums ir tik tiešām pretsingot. Nav arī Nikarieši nekādu pāri cilvēku, arī viņi kļūdās. Maiņas Rabas rindās. Dmitrijs Kuzmins. Līdz Baptista vienīgo vārtu autors, bumbu zaudē. Tagad jau Igors Decko lielā ātrumā dodas uz priekšu. Izdodas tikt garām Baptistam, bet Konstantīns Zabarovskis pārtver bumbu. Gaida partneris, atspēlē atpakaļ Baptista. Nu, bija labi domāts, bet arī Aigars Bondārs teicam nospēlē, nolasīju šo epizodu, tagad jau Nikars veidos uzbrukumu, Igors Avanesovs ielaužās, tūlīt gandrīz līdz sodu laukumam. Jā, nu diena ļoti ātra spēle, notikumi mainās. Dažas sekundes laikā bomba te pie vienas komandas vārtiem, te pie otras. Terens. Sergejevs meklē partneris Lapkovskim, atpakaļ Sergejevs, Terens iespēlēja. Lapkovskis gan bombu zaudē, tomēr abi turpina presingot. Sergejevs pret Ikstenu un Ikstens izlēma lieki neriskē, tomēr tūp pie savu sodu laukumu un izsit bombu autā. Ja tad Raba varēs atsākt spēli, tas ir izdarīts. Un Nikaram izdodas bomba pārķert uz īsu brīdi, tagad jau kā Rabieši var veidot savu uzbrukumu. Un atkal Nikars ar bombu. Vispirms Baranovs asi nospēlēja pret Baptistu, pēc tam arī asi tika nospēlēts pret pašu Luišu Baptistu. Neliela pauzīta spēlē, viens no maču tiesnešiem pārunā notikums laukumā ar abas galveno treneru Arturu Šketovu, kurš acīm redzot ir diezgan... Vienkārši sakot uzvilcies, acīm redzot par iepriekšējām epizodēm. Lai nu kā spēle atsākusies, Oskar Iksten patāls sitiens. Jārim Skabārdim nekādas problēmas tas nesagādā. Un tagad jau Raba cenšas iziet no savas laukuma puses. Redzam, ka arī Nikars sākuši presingot, un arī viņu gadījumā tas dod augļus. Starp citu Nikars rindās ar 17. numuru pirmo reizi laukumā šodien Aleksandrs Žukovs. Pēdējā laikā diezgan maz spēlējis,
trijās vai pap futsal kaut spēlēs, man liekas, laukumā tā arī neizgāja. Jums šķiet, ne, pret Hamburgas Panterām tomēr izgāja, bet jā, pēdējā laikā spēlē diezgan maz tiek laukumā. Šajās te atbildīgākajās spēlēs. Tālu piespēl pa gaisu uz priekšu, adresāti nesasniedz, un tas nozīmē, ka tagad jau Nīkārs var veidot savu uzbrukumu tiesu arī. Viņiem nekas prātīgs neizdevās Tiago Kubika sitienas pa vārtiem, Aigars Bondaris ar to tika galā, un atkal jau bumba pie Nīkārs, uztrauc ar to. Baranovs, Žugals, atpakaļ Baranovam. Žugals atkal ar bumbu. Tos, Ļašenko, arī Ļašenko šķiet pirmo reizi šodien laukumā. Nikars Kapteins, kad laukās uz priekšu. Iespējams, ka tur bija spēle ar roku. Kad rakadienā tā nebija tīša, un Ļašenko saņem sarkanu apkārtīti. 7,5 minūtes līdz pirmā puslaika beigām Ļašenko saņem sarkanu kartīti. Un sākas arī asumi. Turklāt sarkumā kārtīt viņš saņēma pārunām ar tiesnesi, ja tā var teikt, un redzam, jā, ir sākušies pamatīgi asuma laukumā. Iespējams, ka tik tiešām tajā situācijā, kur Ļašenko laudzās uz pretinieku vārtiem, tik tiešām bumbu trāpīja par roku ar abas futbolistam, tomēr tā nebija tīša spēle ar roku, tieši tāpēc sots netika fiksēts. Un pēc tam jau Ļašenko ļoti dusmīgi kaut ko pateica vienam no mača tiesnešiem. Iespējams arī ne ar tiem jaukākajiem vārdiem, iespējams bija arī pa kādam rupjākam vārdam. Un diezgan loģiski daudz neceram un noejoties spēlētājiem tika parādīta sarkanā kartiņa. Un tas nozīmē, ka kādam citam būs jāpaņem kapteiņa funkcijas Nīkārs rindās. Šķiet, ka Igors Datsko tiek pie kapteiņa apsēja, bet jebkurā gadījumā. Jebkurā gadījumā ir neliela pauzīte šeit spēles gaitā. Rīgas Olimpiskajā sporta centrā. Jāsaka tā, pārpildītajā Rīgas Olimpiskajā centrā, kā jau ierasts, Rabas un Nīkārs komandu tikšanās izsauc lielu līdzjutēju interesi. Arī šodien tribīnes ir diezgan pilnas. Visas vietas nav aizpildītas, bet pa divām trešdaļām, varbūt pa trijām ceturdaļām galvenā tribīna aizpildīta, kā varam rēķināt, ka kādi 3-400 arī noskatās šo spēli klātienē, bet tikmēr atsākusies spēle pēc tam, kad sarkano kartiņu saņēma Nīkārs kapteiņs Vadims Ļašenko. Rabieši 2 minūtes vai līdz gūtajiem vārtiem var spēlēt vairākumā, viņi to arī dara, un redzam, ka vairākums cenšas realizēt Lapkovskis, Batišta, Seņs un Tiago Kubiks, tātad divi leģionāri, kapteinis un Igors Lapkovskis. Pirmais uzbrukums ir beidzies neveiksmīgi. Savukārt Nīkaram redzam aizstāvas Ikstens, VV un Šustraus. Šāds trīnieks šobrīd mazākumā Nīkaram. Aigaram Bondaram, protams, nebija daudz varianti. Nekas cits neatlika, kā pa gaisu raidīja bombu uz priekšu.
Un Rāba var veidot savu uzbrukumu, pusminūti viņi jau ir nospēlējuši vairākumā. Jeb no otras puses raugoties, pusminūti Nikanam ir izdevies izturēt mazākumu. Rāba atkal veido savu uzbrukumu. Čiago Kubika sitienu bloķēšu uz trols. Oskars Sikstens centās izrauties uz priekšu, neizdevās. Bet jebkurā gadījumā minūte, jā, nu pat jau minūte ir izdevies Nikaram izturēt mazākumu. Batistas sitiens no distances, Aigars Bondars savā vietā piespēle uz Šustrovu. Šustrovs netiek līdz bumbai. Tīmēr Batistas saņem norādījumus no savu trenera, no Artura Šketa, acīm redzot. Uzstādījums nav bijis sits no distances, ir jāmēģina ar abas vīriem izmantot šis skaitliskais pārsvars un jāmēģina sist, tā teikt, tikai no drošas pozīcijas. Baptista ar bumbu. Nu, teiksim tā, ļoti riskanta piespēle. Šustrauma gandrīz izdevās bumbu pārtvert. Tagad gan laba piespēle seņem, seņš sit vienreiz otrreiz. Bloķēts sitiens, tas ir Zemarija, kurš ir laukumā VV vietā devies. Stūra sitiem, Maksims Seņš izspēlē. Atkal Seņš ar bumbu. Tiago Kubiks. Māna, tagad Lapkovskis. Un Lapkovskis grūti pateikt, vai tas bija domāts sitiens vai piespēles Maksimu Seņu. Viņam kurā gadījumā nekas prātīgs tur nesanāca un pie bumbas jau tagad būs Nikars spēlētāji laukumā VV un Arhīvos Prokofjos, viņi nomainījuši Šustrovu un grūti pateikt, kas vēl otrs spēlētājs nomainīts. Šiet zem arī nomainīts, jo Oskars Sikstens joprojām ir laukumā. Viņš tieši šobrīd pie bumbas. Un jā, labi izdodās kādu brīdi nokontrolēt bumbu, pēc tam no Maksim Seņu kājas tā atstāja laukumu. Tas nozīmē, ka joprojām Nikars kontrolēs bumbu atkal uz Oskaru. Iksten bumbu, atkal joprojām viņš labi kontrolē to. Un šiet būs stūra sitiens. Tāds jau redzot tieši dēļ savu garu augumu un garajām kājām. Liela auguma, ar kuru var nosikt bumbu. Tieši šo fizioloģisko īpašību dēļ Oskars Sikstens tiek turēts laukumā mazākumā. Un kā redzam, tad viņam ļoti labi arī izdodas. Tagad gan Rabai izdodas atgūt bumbu, bet šiet vēl kādas 20 sekundes viņiem vairākums. Tiago Kubiks sit no distances un Aigars Bondārs nenoķer, bet atsit bumbu un pēc tam jau viņa partneri palīdz. Vēl pēdējās sekundes vairākumā Nikaram. Nu, satvienojas Rabai, protams, Rabai, Nikaram mazākums. Un redzam atkal Aigars Bondārs un Nikars ir izturējuši skaitlisko mazākumu. Rabai nav izdevies palielināt rezultātu pārsvaru. Laukumā jau devās Aleksejs Barānos, un tagad arī Oskars Sikstens nomainīts viņa vietā Zemarija. Oskars Sikstens tiešām savu uzdevumu ir paveicis godam, tāpat kā viņa pārējie kolēģi, kas bija šajās te divās minūtēs laukumā. Nu, iespējams, ka izturētais mazākums Nikars vīriem dos arī kādu emocionālo pacēlumu. Nu, tieši Nikars šobrīd arī veido savu uzbrukumu VV ar bumbu, Māna. Nu, te gan nevar saprast, kam bija domāta šī piespēle. Un redzam, ka tagad līdzīgi kā mača sākumā Rāba, tā tagad arī Nikars. Presingo pretinieks pa visu laukumu. Un tas noiet pie tā, ka Rāba itin drīz kļūdās, un tagad jau Nikars veidā savu uzbrukumu. Barānovs sitiens tiek bloķēts. Nē, tomēr šķiet neviens no Rābas spēlētājiem nav pieskāries pie bumbas. Tātad Rāba var atsākt spēle. Šķiet pārkāpums, jā, tiek arī fiksēts pārkāpums. Manis pirms brīža slavētais Oskars Sikstens pārkāp notiekumus. Nikaram tas ir ceturtais sods, gluži tāpat kā Rabai. Tātad abas komandas nopelnījušas pa četriem pārkāpumiem pirmajā puslaikā.
Un vēl pirmajā puslaikā atlikušas 4 minūtes 46 sekundes, ko spēlēt. Raba veido savu uzbrukumu. Jakovļovs ātri šķiras no bumbas. Nikars dodas pretriecienā, VV atspēlē Ikstenam. Ikstens tālāk uz malu partnerim. Baranovs sitiens tiek bloķēts. Šķiet tieši Baranovs būs tas, kurš arī ievadīs bumbu spēlē no auta. BV viens pret vienu ar Jakovļovu. Tagad jau ar Hīpos Prokopjovs. Un tas tur. Tur piektais sots un arī dzeltenā kartiņa. Konstantīns Zabarovskis ir tas, kurš tiek sodīts ar dzeltenā kartiņu. Turpat uz soda laukuma robežas pārkāpums. Droši diezgan laba situācija, lai izpildītu soda sitienu. Teiksim tā, bīstam soda sitienu, jo uz pašu soda laukuma robežas bija šis te pārkāpums. VV pie bumbas. Tāpat arī Nikaram laukumā devies Igors Dacko. Skatīsimies, ko būs izdomājuši Nikars vīri. Atspēle bija Oskaram Ikstenam. Pēc viņa sitiena bomba no Arabas spēlētāja atstāja laukuma robežas. Stūri sitiens pie bumbas, joprojām VV. Viņš rādīja šķiet sestā kombinācija. Atspēle uz Barano, Baranovs tālāk uz Ikstenu, Ikstens atpakaļ Dacko, kam tālāk atkal Ikstenam. VV palaida bumbu sev garām, bet līdz tam pie tās netika. Vēl nedaudz vairāk kā 4 minūtes pirmajā puslaikā. Nu, neskatoties to, ka pagaidām gūta tikai viena vārta, patiešām ļoti aizraujoša cīņa. Varat dzirdēt arī kāds troksnes valda Rīgas Olimpiskajā sporta centrā. Latvijas L klasiko, Latvijas futzala klasika ir atkal pulcējusi gandrīz pilnas Rīgas Olimpiskā sporta centra tribīnes. Redzam pēdējās minūtēs. Pēc mazākuma izturēšanas Nikars ir pārņēmis kontroli šajā spēlē. Faktiski viss mačs notiek no mums pa labi, tātad labajā laukuma pusē no mums. Un VV redzam tiek arī līdz labai sitienu pozīcijai. Un rezultāti ties nemainās un tagad Raba var atsākt spēli. Siņš ar bumbu. Zabarovskis. Kubiks, Dmitrijs Jakovļovs, Siņš, sitiens un 2-0. Konstantīns Zabarovskis ir tāds, kurš panāk 17. Minūtē panāk 2-0. Zabarovskis no Siņa piespēles. Jā, nu pēdējās minūtes 2-3 bumbu pārsvarā kontrolēja Nikars. Ja tā teikt, spieda. Taču viens pretuzbrukums. Ļoti veiksmīgi, ļoti ātri izspēlēts. 3-4 piespēles un redzējām no Maksimi Seņa piespēles. 2-0 panāca Konstantīns Zabarovskis. Viens no mača tiesnešiem pabrīdina Nikars trenerus. Jāsam precīzi Orlando Dorti un spriežot pēc īsta, tas žests varēja liecināt par to, ka ja viņi turpinās tādā garā, tad var tik izraidīt arī uz tribīnēm. Un cerams, ka līdz tam nenonāks. Ļoti emocionāla spēle, gan spēlētāju, gan arī treneri pārdzīvo par savām komandām. Baranovs tiek līdz sitienam, bet teicam darbojas Jānis Skabārdis, Rābas komandas vārdsargs. Stūris sitiens,
Vedecko atspēlēs Žugovam, Žugovs. Ko viņš darīs? Iemet stāvām, jeb Baranovam. Bet Rāba atguva uz īsu brīdi ties bumbu. Svilp skatītāji, neapmierināts ar tušu Škedo, šķiet uzskat, ka bija pārkāpums. Tētis Kabārds pie bumbas. Tālu uz priekšu uz Igoru Lapkovski. Piespēlēcīm redzot bija domāts Maksimu Seņu. Adresāt nesasniedza, Nikars veido savu uzbrukumu, redzam, akā lakā Rāba presingo. Tagad gan nedaudz atkāpjas. Dacko laba piespēle. Adresāt arī nesasniedza atkal. Nikars veido savu uzbrukumu, Žugovs ar bumbu. Viens uz viens ar Baptistu. Un palīgā nāca Rīgārs Lapkovskis. Un tātad Rāba ir izdries bumbu apgūt. Baptista tagad. Lapkovskis atkāja Baptistam. Zabarovskis, Konstantins Zabarovskis. Meklē partnerus. Jānis Skabārds, Vārtsargs. Zabarovskim, Seņas prasa, tiek pie bumbas. Un pret viņu pārkāpums, jā, Oskaram Ikstenam pārkāpums. Un kurš pārkāpums, piektais pārkāpums arī Nikaram, tad abām komandām pusotra minūte līdz pirmā puslaika beigām pa pieciem pārkāpumiem. Siņas joprojām guļ, tagad lēnām ceļas. Un cerams, ka nekas nopietnas tur nav. Gal galā viens no Rābas līderiem ir Maksims Seņas nevēlta, viņš arī nesā šo te kapteņu aproci. Jā, ilgadējs komandas līderis, arī viens no Latvijas izlases līderiem. Un būs soda sitiens. Arī dzen diezgan laba pozīcija soda sitienam. Mačs tiesnes, tas ir Niklaus Lācis parāda. Pēc svilpes būs, arī noliek siediņu paredzētajā attālumā. Redzējām izspēli, bet Maksims Seņa noslēdzošais sitiens nebija precīzs. Un tagad atkal Aleksandram Žukovam neizdevās uztvert piespēli pa gaisu. Vēl minūte 26 sekundes pirmajā puslaikā. Rezultāts joprojām 2-0. Baptista piespēle šķiet bija domāta uz Konstantīnu Zabarovski. Neprecīzs Nikars savā pretriecienā. Un šeit, jā, šeit diezgan bīstam epizodi bija arī pie Rābas vārtiem. Un kā jau vairāk kārtās minējis, ļoti dinamiski spēle, ļoti ātri bīstams epizodes. Te pie vieniem, te pie otriem vārtiem. VV ar bumbu. Rāba ir izdevies bumbu apgūt, Lapkovskis. Un Žugovs izsvi bumbu autā. Bet bumba saglabā Rāba. Baptista Jākauļaus atpakaļ tiek pie bumbas. Nedaudz atkāpjas Rābieši. Un Nikaram ar savu presingu ir izdevies bumbu atgūt. Zem arī uzsāk. Iespējams vienu no pēdējiem uzbrukumiem. Pusminūte vēl pirmajā puslaikā. Žugovs piespēles priekšu uz Avanesovu. Un tagad jau Avanesovs meklē, kam atdot VV. Zem arī piespēle uz Žugovu. Un Jākauļaus ir tas, kurš labi nospēlē aizsardzībā. Vēl 19 sekundes pirmajā puslaikā. Ar bombu būs Nikars Vīri. Auc Rāpes laukuma pusē, zem Marija meklē partnerus. Un Rāba atšifrē šo te iespējams kombināciju. Tiec arī Rabieši, ne cik tālu netiek. Tagad zem Marija. Un arī Nikars zaudē bombu. Vēl viena sekunde. Nu, visticamāk arī pirmais puslaiks arī tā arī noslēgsies ar 2-0. Vēl pēdējā auta izspēle.
tiesnesis atbīda sieniņu proti Dmitriju Jakovļevu. BV visticamāk sitīs vārtu virzienā un skan sirēna, kas vēsta par pirmā puslaika noslēgumu. Tātad pēc pirmā puslaika vadībā nomināli mājnieki ir aba 2-0. 8. Minūtē Baptista atklāja maču rezultātu, bet pēc tam 17. Minūtē Konstantīns Zabarovskis no Maksimseņa piespēles panāca 2-0. Es uz brīdi no jums atvados, tiekamies pēc pārtraukuma. Thank you.
esam atpakaļ Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, kur ir atsākusies spēle starp Raba un Ikaras komandām. Tātad Rabieši šodien laukuma saimnieki. Viņi tumši zilajās formās un Nikars baltajās formās. Pēc pirmā puslaika rezultāts 2-0 Rabas komandai par labu. Un redzēsim, ko pārtraukumā būs abu komandu treneri teikuši saviem padotajiem, kā mainīsies spēles gaita. Tas nākamajās 20 minūtēs tīrā spēles laika. Šī ir Latvijas telpu futbola čempionāta otrās kārtas spēle. Noslēdzošā otrās kārtas spēle. Un tātad trīs spēles jau aizvadītas. Vakar Honda savā laukumā 3-2 pārspēja Monarhu, bet šodien RTU ar 5-1 pārspēja New Project un LSPL Sportima. Atrodoties iedzinējos ar 1-2, beigās ar 7-2, nītien pārliecinoši pārspēja Ogre Cerber 0-2. Un līdz ar to ir izveidojusies diezgan interesanta situācija jau pēc otrās kārtas. Proti, uz to brīdi 7 no 8 komandām ir pa 3 punktiem. Skaidrs, ka viena no šīs dienas pretiniecēm, vismaz viena no šīs dienas pretiniecēm savu punktu bagāžu papildinās. Iespējams arī neizšķirt gadījumā, ka abas, starp citu būs neizšķirts tieši Rabu un Nikars, arī būs turnīru vadībā pēc otrās kārtas. Jo, kā jau minēju, vēl 5 komandām pa 3 punktiem un tikai Monarhs ir piedzīvojis zaudējums abās pirmajās divās kārtās. Turpinās arī Rīgas čempionātu pirmā līga, kas tiek uzskatīta par neoficiālo Latvijas čempionātu pirmo līgu, proti par otro spēcīgāko turnīru Latvijā. Un tur šodien nospēlētas jau 2 spēles, tad rīta cēlienā DSV Transporta ar 5-4 pieveica FC Karamba Rīgā. Un Lerone ar 3-1 pieveica Garāžu, proti zaudējums piedzīvoja abas tās komandas. Un redzam, Maksims Seņš nebija tālu, lai paaugstinātu rezultātu starpību līdz 3-0. Un starp citu redzam arī, ka Nikars vārtos otrajā pusliekā Ivo Jukič, viņš ir nomainījis Aigaru Bundaru. Rabai joprojām vārtos Jānis Skabārds, kurš šo maču aizvada teicami. Un tiesa, neko sliktu arī nevaram teikt par Aigaru Bundaru, arī viņš tiešām labi aizvadīja pirmo puslieku. Tomēr divas reizes viņš bija spiest ņemt bumbārā no vārta tīkliņa. Un Ivo Jukič izvēlas drošāko risinājumu, izsit bumbu autā, bet tātad pabeidzot par Rīgas čempionātu pirmo līgu, uzvars izcīnīt to ar divas komandas, kas pirmajā kārtā bija zaudējušas, savukārt Garāža pirmajā kārtā bija izcīnījusi uzvaru, šoreiz zaudēja, un Lerona neizšķirta pirmajā kārtā, otrajā kārtā ir pievienojusi uzvaru, un šobrīd arī izvirzījusies ar 4 punktiem turnīru vadībā. Vēl 3 spēles, to daļu pēc šī mača noslēguma, proti Fri Rīnoži, pēc tam Rīgas siltums Kreiss Raba, tātad Rabiešu farm klubs. Un visbeidzot vakar spēlē 9. Tuc FTA FC Raita. Tas lūk par pirmo līgu, kur arī neapšaubām ļoti interesants čempionāts, bet nemazāk interesants, iespējams vēl interesantāks, ir Latvijas čempionāts. Un redzam, ka Maksims Seņš vienu izdevību neizmanto, bet otro izmanto, un rezultāts kļūst 3-0. Otrā puslaika, 3. Minūte, 2-0-1 nospēlētas. Un rezultāts ir kļuvis 3-0. Nu, redzēsim, vai Nikaram izdosies atgūties no šī, nu, nezinu, šoka, trieciena, kā vēl lai nosauc ātri zaudētos vārtus otrajā puslaikā. Pie tam, ja Nikaram izdotos gūt vārtus, tad rezultāts starpību tik samazināt līdz minimumam, tagad tieši pretē, tagad jau 3 vārtu pārsvars Rabai, bet tagad gan Nikaram izdoties pret rieciens, vai pārķi ar bumbu, vai pret Kuzminu, Šustrovs un Sergejevs nospēlē labi aizsardzībā. Un tiek dzeltenā kartiņa parādīta kam? Šķiet, ka Oskaram Ikstenam par vienu no iepriekšējām epizodēm. Un jā, dusmīgi ir abi, dusmīgs ir Oskars Ikstens, dusmīgs ir mača tiesnešs Niklaus Lācis, bet, protams, Niklaus Lācim ir vieglāk, viņš var sodīt spēlētāju, spēlētājs tiesnešs nekādi, un tas arī nav vajadzīgs. Šustrovs VV. Atkal Šustrovs atkal VV, pagaidām saspēlu perimetrā,
Tagad vēl viens pret vienu centās uzspēlēt un pēc tam iespēlēt bumbu. Soli laukumā tobrīd jau esošajam Oskaram Ikstenam. Vēlreiz Sergejevs ļoti labi nospēlē aizsardzībā un tagad Skabārns. Bet šie bumbi vēlreiz būs jāievada spēlē, jā, tā ir. VV atspēlē tikai Barano, Baranos. Tālāk uz Ikstenu, Ikstens uz VV, VV nokontrolē bumbu. Šustrovs pret viņu Kuzmins. VV. Baranos. VV tālāk uz Ikstenu. Ikstens iespēlē soli laukumā, tur jau bija Baranos, bet Skabārns pārķer bumbu un Raba dodas uz priekšu. Nebija pārkāpums, tīri nospēlē. Nikars spēlētāja aizsardzībā, Jukičs pagājis uz priekšu uz Barano. Baranom labi iespēja un Skabārdis glābi. Nu tiec arī Baranom neizdevās sitiens. Jā, teicam iespēja Nikars komandai samazināt rezultātu starpību. Mēs esam precīzi, tad tas bija Aleksijs Baranos, kurš šo fantastisko iespēju atrodoties. Atrasdamies viens pret vārtiem, neizmantojuši iespēju. Terens. Tiek pie bumbas, bet pēc tam nespēja to nokontrolēt. Un Ivo Jukičs ievad bumba kā spēlē. Šustrovs ar bumbu. Baranos. VV. Baranos. Ikstens uz Šustrovs, Šustrovs uz priekšu uz Barano, Barano un vēl viena laba iespēja šoreiz gan neizdodas arī nokontrolēt bumbu. Skabārds meklē partnerus, met uz Kuzminu. Nu, arī Kuzminam neizdodas tikt pie bumbas, pats neapmierināts ar savu darbību iepriekšējā epizodē. Ikstens atrod Barano, Barano SVV. Atkal Barano un izlaiž bumbu autā. Nepārāk veiksmīgi. Iesācies otrais puslaiks priekšā Aleksei Barano. Divas teicamas iespējas gūt vārtus, pēc tam neveiksmi savā laukuma pusē. Draba ievadīs bumbu spēlē no auta. Redzam Konstantins Zborovskis pie bumbas. Saņem pie spēles, saņem bumbu atpakaļ un būs vēl viens auts. Zem arī šķiet bija tas, kurš jau varbūt tas bija Baranos. Jā, tas bija Baranos, redzējām atkārtumā, kurš bloķēja šo te sitienu. Tikmēr pāris epizodes, kas ir palikušas aizkadra. Proti, varam šeit Rīgas Olimpiskā sporta centrā redzēt, ka Nikars jau domā par spēli ar 5 laukuma spēlētājiem. Tagad pārtrauku, pārkāpums pret Luisu Baptistu. Pirmo vārtu autors šajā mačā. Jā, tad Nikars jau domā par spēli ar 5 laukuma spēlētājiem, jo no somām ir izņemti melnie krekli. Redzēsim, cik ilgi vēl pietiks pacietības Nikars treneriem. Bet tagad soda sitiens. Pie bumbas Seņš, Seņš skrien tālāk, Zabarovskis piespēlis Seņu, kaut ko līdzīgi jau redzējām pirmajā puslaikā un 4 pret 0. Jā, tātad pirmajā puslaikā līdzīgi izspēlēt soda sitiens panākums nenesa ar aba komandai, bet redzam, ka otrajā puslaikā ir izdevies šo kombināciju izspēlēt, jo pirmajā puslaikā jau pieminēja, ka standarta situācijas ir ar abas un reiz arī Latvijas izlases Artur Šketova, ja tā ir teikt Jājums Zirdziņš.
Un tā tad jā, 4-0 rezultāts. Bet tagad būs soda sitiens. No līdzīgas apmēram pozīcijas, kā pirms brīža Rāba realizēja. No apmēram tādas pašas pozīcijas, kāda 1,12 m no vārtiem, gandrīz iepratiem vārtiem. Tēt izpildi Nikaras, Dacko noskrien garām, zem arī iet. Un identiski, identiski. Jā, Rāba pēc šīs te pirmās piespēles otro dod uzreiz iekšā sodlokumā. Tad Dacko mēģināja atspēlēt atpakaļ uz Andreju Šustrovu. Un tas panākums nedeva. Tagad gan Šustram izdodas pārtvert bumbu. Piespēle uz VV. VV viens pret vienu ar Seņu. Šustraus sit no distances. Nu, redzam, ko tas beidz. Beidz ar to, ka Rāba varēja doties savā uzbrukumā. Bet arī necik tā netika. Bumba atkal pie Nikara. VV ar to. Šustraus. Atpakaļ Ivo Jukičam. Dacko. Uz priekšu uz VV. Lapkovskis pārtver bumbu un redzam, ka jākauļos to vēl atstāja, bez tam arī cīņā. Pēc tam arī Maksims Seņš ieslēdzās. Bumba bija pie Ivo Jokiča, tagad Šustrov piespēles Dacko. Dacko tālāk uz Zemarija. Atpakaļ Dacko. Tie, kas tikai šobrīd pieslēgušies Desport sporta translācijai, varbūt ir pārsteigti. Un rezultāts kļūst 4-1. Igors Dacko ir tas, kurš samazina rezultātu starpību līdz 4-1. Tas notiek otrā puslaika 6. minūtē. Esam precīzi 25-58 nospēlētas. Igors Dacko panāk 4-1. Bet atgriežoties pie iepriekšējās tēmas, tie, kas tikai varbūt tagad otrajā puslaikā pieslēgušies mūsu translācijā, varbūt ir pārsteigti, kāpēc kapteiņa apsējas ir ap Igor Dacko rokas, roku nevis kā ierasts, ap Vādīmu Ļašenko roku. Varu pavēstīt, ka Vādīms Ļašenko pirmā puslaika 13. minūtē saņēma sarkano kartīti, tik noraidīts no laukuma un Rāba divas minūtes varēja pēc tam arī spēlēt skaitliskajā vairākumā. Tiesa šos te vairākumu neizmantoja. Lai nu kā, Rāba joprojām ir vadībā 4-1. Un arī šeit bija teicama iespēja rabiešiem. Varēja izveidotais izgājiens 3-1. Principā izgājiens arī izveidojās, bet Tiago Kubika piespēles Sanigoram Lapkovskim nebija pārāk precīzi, pārāk ārta. Un briesmas Nikars vārtiem ir garām uz īsu brīdi. Un šeit arī tiesnešs vilpa klusē. Kaut arī šķita, ka bija pārkāpums pret Tiago Kubiku. Jebkurā gadījumā bomba pie rabiešiem. Kubiks ar bombu atpakaļ terenam. Droši plink nedroši uz kabārdas. Kabārdas, nu, principā jau skatā, ka sitiens pa vārtiem, bet maz vai tā, jo Jukičs bija spiests iesaistīties spēlē. Nikars saglabā bombu, tāds kopietās. Iespēles Šustrovam, atpakaļ VV, VV tālāk uz Zemarija. Šustrovs izdevās nokontrolēt bumbu, Zemarija uz VV. Laukums tur, skabārdus labi nospēlē. Man šķiet, ka Nikars uzbrukumu kļūst arvien mērķiecīgāki. Un Rāba kļūdās savā laukuma pusē. Tiago Kubika piespēle uz terenu bija galvžām neprecīza. Rāpas rindās maiņas cīņas gaitā, bet Nikars varēs ievadīt bumbu spēlē no auta. Zem arī pie bumbas. Šustrovs. VV. Oskars Cikstens atkal ir atgriezies laukumā. Zem arī sitiens, kā vārdis. Un no kā bumba pēc tam ir atstājis laukumu. Tiesnieks žests vēsta, ka stūra sitiens. VV sitiens garām, bet labs sitiens VV izpildījumā. Un kā minēja, tik tiešām Nikars uzbrukumi ir kļuvuši mērķiecīgāki. Un šķiet, ka šie pirmie gūtie vārti ir ļāvuši komandai. Nu, negluži noticēt savām spējām, jo es domāju, ka šo aspektu Nikars spēlētājiem visa kārtībā. Gal galā seškārtē Latvijas čempionu, tas noticis pēdējās sešās sezonās. Taču kaut kas īsti šodien Nikaram nav tā kā ierasts, protams, iztrūkst. Iztrūkst vienu no ierastajiem līderiem Žardela. Iztrūkst arī, sticamāk, Dmitrija Zabarovska. Abi šie spēlētāji gan ir oficiālajā pieteikumā, taču
abiem ir savainojumi laukumā, viņi nevar doties. Ja Zabarovskis ir šeit kopā ar komandu uz soliņu, tad Žardels sēž tribīnēs. Tik tā par Nikaras sastāvu problēmā. Bet kā redzam, kad šodien Rāba ir pagaismas pagaidām, ir veiksmīgāk, negribētos teikt spēcīgāk. Domāju, ka spēko šīs te komandas ir absolūti līdzvērtīgas. To ir pierādījušas arī pēdējās divas finālsērijas, kur abās bija nepieciešams maksimālais spēļu skaits, lai noskaidrotu čempionus. Bet šodien Rabieši ir veiksmīgāk tādā ziņā, ka viņi ir spējuši labāk izmantot savas iespējas. Redzam Jakauļos labu pārter bumbu. Un nedaudz no lielā futbola, proti spēle pa gaisu. Pēc tam arī Jakauļos labi piesats bumba ar augumu. Neļaujuši uzstrovam pie tās tikt. Šķiet neizdevās piespēle, domāju, ka piespēle bija domāta uz Maksimu Seņu tālāk. Pa diagonāli pāri laukumu uz otru laukumu pusi. Neizdevās Nikārs atgūt bumbu, redzam Oskars Ikstens laukuma stūrī. Pēc viņa aizsardzībā labi nospēlē Konstantins Zabarovskis. Tikmēr otrais puslaiks gandrīz jau pusē, nospēlētas 9 minūtes. VVS zem arī tagad Šustrovs un Seņs atbruņo Šustrovu. Tiesa ne uz ilgu laiku. Atkal pie bumbas Nikārs ir. Zem arī. VV. Zemarija. Šustrovs. Zemarija. Oskars Ikstens. Labu piespēles soda laukumā. Guļ viens no rabas spēlētājiem. Tas ir Konstantins Zabarovskis. Atskan tiesnišu svilpe. Zabarovskis ir kājās. Un tad varēs Nikārs ievadīt bumbu spēlē no sāna līnijas. Šustrovs. Datsko ir laukumā, viņš ir nomainījis VV. Šķiet tiesnes nedaudz patraucēja Maksimam Seņam, bet neko nevar darīt. Tas, protams, nebija tīšu prāt. Tiesnes ir tāda pati spēles sastāvdaļa kā vārti bumba vai spēlētāji. Līdz ar to, kam negadās, tad mēs redzam Luišu. Baptista nodemonstrē savu tehniku, savu driblu. Atkal viņš ar bumbu, atkal laba driblu tehnika. Zabarovskis. Baptista atpakaļ savam vārtsargam, skavārdiem. Skavārdis trošiem pa gaisu, ne pa zemi, uz Seņu. Maksim Seņs labi arī sev piedāvāja šajā epizodē. Zabarovskis zaudē bumbu. Šustrovs izlēma sist no distances un skavārdis vietā. Nu, šaubos vēl šādiem te sitieniem. Gandrīz no laukuma vidus izdosies pārspēt Skavārde, pietiekam augsts klases vārtsargs. Protams, tāpat kā abi Rabas vārtsargi, gan Aigars Bondars, gan Ivo Jukič. Būs stūris sitiens pie Rabas vārtiem, ir jau izpildīts. Datsko. Tikmēr VV jau ir uzvilcis melno formu, tātad iespējams pāries Nikārs uz spēli ar 5 laukuma spēlētājiem. VV bija gatavs jau iepriekšējā epizodē mainīties. Bet treneris vēl nebija gatavs viņu laist laukumā. Un šobrīd Orlando Dorte kaut ko ļoti, ļoti aktīvi viņam skaidroja. Lai no kā spēle turpinās. Datsko, lēnām, ar bumbu devās uz priekšu, tagad piespēles Avanesovu. Bet Avanesovam neizdodas tik garām, Origam Piņkovskim. Un šeit te bija pārkāpums, un šeit te bija pat 2 pārkāpumi pret Jevgeņiju Herzbergu. Un arī dzeltno kartiņu tika parādīta. Otrais sots Nikaram otrajā puslaikā. Vēl 9 minūtes un 7 sekundes šajā aizraujošajā spēlē. Rezultāts joprojām 4-1.
Un vēl viens pārkāpums pret Herzbergu. Trešais pārkāpums Nikaram. Jevģeņis Herzbergs šeit pirmajā puslaikā laukumā nevītoties, otrajā devies laukumā ir ļoti aktīvs. Un jau redzam, dažu sekundžu laikā divreiz izprovocēja pārkāpumus pret sevi. Tiago Kubiks cīt, Jukičs vietā, bet arī labs cītiens izdevās Brazīla leģionāram, Piņkovskis pret Ikstenu. Ikstenam palīgās teicis viņa komandas biedri Savanesovs. Un beigās kopīgām pūlēm Nikaram izdodas bumbu atgūt. Ties neuz ilgu laiku. Detsko centās apspēlēt Herzbergu. Bet bumba pēc tam šķērs vai sāna līnija. Tad jau daudz. Terens pie bumbas. Kubiks uz priekšu uz Terenu. Terenam neizdodas tik līdz bumbai. Detsko veiksmīgi nospēlē aizsardzībā. Ievad arī labu ātru uzbrukumu. Ikstens centās vienatnē divus pretspēlētājus apspēlēt neveiksmīgi. Rāba ir atgūst bumbu. Kuzmins uz priekšu uz Kubiku. Herzbergs. Kubiks, Herzbergs. Atpakaļ vārtsargam. Atkal Tiago Kubiks ar bumbu. Pa gaidz uz priekšu uz Terenu. Terens uz Kuzminu. Bet Ivo Jukičs nevien garāks par Kuzminu, bet arī vēl, protams, var likt rokā savus... Var likt lietā savus rokas un... Protams, uzvarētajā gaisa divcīņā. Herzbergs pie bumbas, atspēlē Terenam. Atpakaļ vārtsargam, Skabārdis. Kļūdās un šeit teicam iespēja Nikaram. Protavā Nesovam bija teicam iespēja vai nu sist, vai nu iedot atkārt piespēli uz zem arī, kad rākadīmē Nikaram bija iespēja sumazināt rezultātu starpību. Tas netiek izdarīts. Un beidzot arī notiek piektā laukuma spēlētājs sūtīšana laukumā. VV devies Ivo Jukičs vietā laukumā kā piektais spēlētājs. Orlando Duarte, FK Nikaras galvenais treneris no malas arī nokomandē, kā spēlētājiem jāsastājās. Un vēl viena bīstama epizode. Nikaras spēlētāji rāda, ka kāds no labas spēlētājiem nospēlējis ar roku. Šķiet aizdomas krīt uz Luišu Baptistu. Līdz redzēsim atkārtojumā. Jā, tik tiešām bumba arī skāra Baptistas roku, bet tā nebija apzināta spēle ar roku. Un kā šādās epizodēs mēdz teikt pēc tiesnešu ieskatiem, svilpe neatskanēja un tātad nekas cits Nikaram neatlika, kā turpināt spēlēt tik ilgi. Nu, kamēr bumba, kā redzējām, Nikars zaudēja. Ivo Jukičs atpakaļ vārtos pie bumbas ar abas spēlētāji. Nikars acīm redzot presingos pa visu laukumu, sieņas uz Terenu. Pa gaisu piespēle acīm redzot bija domāt uz Herzbergu neprecīza. Domāju, ka pie pirmās iespējas VV atkal dosies laukumā Ivo Jukičs vietā. Avanesovs sitiens. Sieņas atsit bumbu, vēl nevar doties VV laukumā, tagad tieši pretēji, tagad ir aba veidā savu uzbrukumu Terens. Nē, tas bija, jā, tas bija. Tas tik tiešām bija Vladimirs Terens. Un tiek konstatēts, jā, kādā no iepriekšējiem epizodiem tiek konstatēts pārkāpums Nikaram, tātad bija aizturētais sūds. Ceturtais pārkāpums Nikaram otrajā puslaikā jāspēlē vēl 7 minūtes 16 sekundes. Bet te būs stūra sitiens pie Latvijas čempionu vārtiem. Nu, vai nu pa augstu, vai nu pa zem šķiet bija šī piespēle. Tiec Maksims viņus rādīja Terenam, ka viss kārtībā, ka piespēle bijusi laba. Detsko. Un aizsardzība Herzbergs labi nospēlē un tūdaļ arī nomainās viņu vietā Dmitrijs Jākovļevs. Nikaram ir iespēja pēc šī te auta spēlēt piecetā. Redzam, BV jau ir devies laukumā. Un principā šobrīd Nikaram laukumā cīm redzot uz doto brīdi labākie spēki. Un arī tas dod
Augļus, tāds ko piespēlē Vanesovs panāk 4-2. Tad nepilnas 7 minūtes līdz maču beigām rezultāts ir kļuvis 4-2. Nikaram ir izdevies izmantot šī te viena laukuma spēlētāja pārsvaru. No Igora Dacko piespēles. Vārtus guva viņu vārdu brālis Igors Savanesovs 4-2. Dacko mēģina spēlēt sēņu, būs auc. VV atkārt devies laukumā. Kā tikko bumba ir Rabas laukuma pusē un Nikars to kontrolē, tā uzreiz, protams, seko šī te vārtsvarga nomaiņa pret piekto laukuma spēlētāju. VV ar bumbu, piespēlē Savanesovs. Dacko atspēlē VV tiek sitienu pozīcijā, to bloķē Jākavļaus un pēc tam Dacko. Šiet nedaudz pagrūda sēņa, bet tomēr pārkāpums netiek fiksēts, un tas nozīmē, ka Nikars varēs ievadīt bumbu spēlē no sāna līnijas. Nē, tomēr konstatēts stūra sitiens, tātad bumba ir čērsojis gala nevis sāna līnija, lai nu kā bumba atkal spēlē, Nikars atkal veido savu uzbrukumu. VV ar bumbu. Tagad tā Vanesovs atpakaļ VV. Zemarija Ikstens, Zemarija VV, un pagaidām gar kontrolēja Nikars bumbu, bet tas notika tālu perimetrā, un viss beidzās ar Igora Vanesova kļūdu, un tātad Rabieši šobrīd pie bumbas, auc, Jākavļevs dod uz priekšu. Igaram Lapkovskiem izdevās arī bombu nokontrolēt, turklāt Rabas saglabā bombu. Zabarovskis, Kubiks. Tie garām Nesum sitiens, vēl viens sitiens. Tiago Kubika sitiena atvēra Ivo Jukič, bet pēc tam Dmitrijs Jākavļevs sit pāri vārtiem. Dacko. Ātri zaudēja bombu, Kubiks to šobrīd ar bombu. Viņš centās sist galīgi garām. Tiago Kubiks vēlreiz pārtver bumbu sitiens un šoreiz vārti. 5-2, 5 minūtes, 9 sekundes līdz mača beigām. Rezultāts kļūst 5-2. Jā, nu šķiet ļoti nopietns ir abas komandas pieteikums uz uzvaru šajā spēlē. Lai nu kā VV atkal ir devies laukumā. Un, protams, Nikars arī centīsies atspēlēties. Redzam, ka Nikaram nedaudz pamainies sastāvs, kas šobrīd centās realizēt piekto laukuma spēlētāju. Igor Dacko vietā ir Andrejs Šustros devies laukumā. Izdodas Nikaram pārtvert bumbu. Igora Avanesova sitiens ar kreiso kāju diezgan neprecīs. Raba var doties savā pretriecienā. Lapkovskis, Zabarovskis piespēle uz Jākavļevu. Labu atspēle uz Tiago Kubika sitiens nedaudz garām vārtiem. Rabas pretriecieni pat tiešām bīstami. Un to Nikaram der ņemt vērā. Protams, jācenšās atspēlēties, to tomēr nedrīkst aizmirst arī par aizsardzību. Nikaram ir atkal izdevies vārds ar Givo Jukič nomainīt pret VV. Atkal 5. Spēlē Nikars. Tieši VV šobrīd ar bumbu. Zemarija Ikstens tālāk bija jau domāt piespēlu uz Avanesovu, bet Avanesovs tobrīd šķiet bija negatavs saņemt šo piespēli. Luis Baptista
pret viņus uztrauc spēlē. Šķiet, ka bija spēle guļus, tomēr pārkāpums netika fiksēts. Un Nikars dodas savā pretriecienā. Konstantins Zborovskis bloķēja Vanesa sitienu, un pēc tam jau vārtu pārliktnes glāba Daraba komandu. Un tad būs outs. Būs outs Nikars laukuma pusē. Un neliela nesaprašanās Nikariešiem nomainoties. Lai nu kā Raba veido savu uzbrukumu. Kertsbergs. Zabarovskis piespēl tālāk. Tagad vēl viena piespēle bija domāta uz Luišu Baptistu. Nikars pārtver bumbu. Avanesovs. Šustrovs. Tur bumbu. Nevēršķiet gaidu, kad jā, tagad kāpīgtais lokums pētējais ir divies lokumā zem arī. Nedaudz pamēnījies šis tas ir Nikars rindās. Zem arī piespēle, vēl viena piespēle. Un nesasniec adresātu. Bet būs Stūra sitiens. Stūra sitiens pie Rābas vārtiem. Zem arī VV. Ikstens, VV, Zemarija, atkal pa perimetru, bet tikmēr līdz maču beigām vairs tikai 2.40. Šoreiz Konstantins Zborovskis labi nospēlē aizsardzībā, vēl viens stūris sitiens, bet jā, laiks nepielūdzam rīt. Tas raugoties no Nikars skatu punkta, arābiešiem iespējams tieši pretēji, šķiet, ka laiks stāv bez mazvai uz vietas. Zemarija met bumbu uz priekšu, gaisu uz Avanesa, un esam arī pie tās izdevās tikt. Pēc tam jau Igārs Lapkovskis izsit bumbu autā. Nu, veiksmīgs pavērtiens Nikaram, jo viņi var mierīgi nostāties un veidot savu uzbrukumu piecitā. VV, Šustrovs, Avanesas un būs stūra sitiens. Vēlreiz Lapkovskis ir labi nospēlējis aizsardzībā. Stūra sitiens pie Rabas vārtiem. Zemarija, Baranovs, arī viņš ir devies laukumā šobrīd realizē šo te skaitlisko pārsvaru. Avanesovs centās dot iekšā uz Andreju Šustrovu, vēlreiz rabiešu labi nospēlē aizsardzībā, tagad nedaudz palaiž sitienu, VV tiek pie bumbas, un ļoti rūpi, ne, tas bija nevis VV, bet Zemarija, un ļoti rūpi nospēlē Baranovs pret Skabārdi, un, protams, tiek sodīts ar dzeltu no kartiņa, turklāt Nikaram tas ir piektais pārkāpums otrajā puslaikā, vēl 2 minūtes 4 sekundes līdz maču beigām. Kamēr Nikaram ir 5 pārkāpumi otrajā puslaikā, tikmēr Rabai tikai viens. Daužam pavisam pretēji nospēlējuši komandas aizsardzībā otrajā puslaikā. Labi bija domāt piespēles Herzbergu, izdevās Nikaram to pārtvert, tagad jau Nikaram labi izdodās izvērdot savu uzbrukumu un cik tad tur trūka līdz vārtu gūmam, šoreiz garām, tātad Jānis Skabārds varēs iedīt bumbu spēlē. Ir notikušas maiņas Rābas rindās. Jāgo Kubiks pa gaisu, Ivo Jukičs vietā meklē partnerus. Avanesovs, jā, Avanesovs. Šīs te piespēles pa gaisu labi kontrolē, tagad arī labi piespēles partneru. Tas bija Šustrovs, kurš arī pēc tam tālāk labi bija domājis, kā Baranovam iedot. Tagad Baranovs kļūdās. Lavrenovs šķiet pirmo reizi laukumā devies un izlem vienkārši izsist bumbu autā. Nospēlē tā teikt drošāk. Zem arī uz Avanesu. VV. Kā Lavanesovs, tur ir Šustrovam, meklē partnerus, izdodās iedot piespēlu Lavanesovam, VV, Zemarija, Baranovs, ko darīs Baranovs, mēģina iespēlēt sodu laukumā, tur pie bumbas pirmie Rabas spēlētāji, un ar sitienu pāri visam laukumam Tiago Kubiks panāk 6-2, tas notiek 59
5 sekundes līdz mača beigām, tātad 39-01 nospēlētus. Tiago Kubik panāk 6-2. Nu, faktiski jau noņemot jau kādus jautājumus par mača rezultātu, domājam, ka jau varam lēnām sveikt ar abas komandu ar izcīnīto uzvaru. Vēl gan atskan signāls, kas vēst par to, ka būs minūtes pārtraukums. Un tas nozīmē, ka mums savukārt reklāma. Reklāma beigusies, minūtes pārtraukums šeit Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, gan vēl ne, tagad dzirdam skan sirēna. Bet tātad, kā jau minēju, varam jau lēnām sveikt abas komandu ar izcīnīto uzvaru, izcīnīto otro uzvaru Latvijas čempionātā, un tieši Raba kļūst par vienīgajiem līderiem. Un redzam, ka Artūrs Škērtavs pielieto vienu no saviem mīļākajiem trikiem. Laukumā arī viņš sūta savu piekto laukuma spēlētāju. Maksims Siņš kā piektais laukuma spēlētājs devies laukumā. Tas tikai un vienīgi vien iemesla dēļ, lai viņa komanda kontrolētu bumbu atlikušajās 43 sekundēs, lai nedot iespēju pretiniekiem pārķert bumbu. Un redzam, Piņkovskis izraujās gar vārtiem un tikai Ivo Jukiča meistarība glābnīkars no 7. Vārtu zaudējums. Ja godīgi, es pat neatceros, kad ar tik lielu vārdu starpiem Nikars pēdējo reizi piedzīvoja zaudējumu. Nu, Latvijas čempionātā šķiet tas nav noticis vairākus gadus. Eiropas kausos, jā, nu šķiet pērnē elites raundā arī bija pārliecinoši zaudējumi, bet tas tomēr ir elites rauns. Un tagad gan Nikaram izdodās atgūt bumbu. Bet tātad mačam noslēdzoties šādi. Raba kļūst par vienīgajiem līderiem, bet, kas ir interesanti Nikārs, neskatoties uz diezgan pārliecinošo zaudējumu, saglabās otro vietu turnīra tabulā, jo pirmajā kārtā izcīnīja itin pārliecinošu uzvaru, proti ar 7-0 pārspēja savu fan klubu sportima Nikārs, un nē, pēc Luisa Baptista Sitiena pārvisam laukumam bumba lido nedaudz garām vārtiem. Vēl viens Nikārs mēģinājums. Arī tas nav veiksmīgs. Un kas šeit? Kādēļ atskan tiesneša svilpe? Skaidrs, tātad sestais sots Nikars komandai, un tas nozīmē, ka būs 10 metru sodu sitiens. Protams, vārtos atkal stājies Ivo Jukič. Šķiet, ka sodu sitienu izpildīs manis nu pat pieminētais Luis Baptista. Divas sekundes, ja mēs esam precīzi 2,4 sekundes līdz maču beigām. Luis Baptista pret Ivo Jukiču, Baptista sit pāri vārtiem. Un skan signāls, kas vēsta par šī aizraujošā mača beigām. 6-2. Pēc rezultāta visnotaļ pārliecinoša Rabas komandas uzvara. Redzam arī Rabas spēlētāju līksmo. Nikars piedzīvojis zaudējumu, tomēr vēlreiz gribu uzsvērt to, ka spēle bija absolūti līdzvērtīga, divi līdzvērtīgi pretinieki spēkošanās, gluži vienkārši. Rabas komandai izdevās labāk realizēt savas iespējas. Nikaram netika labi un līdz ar to Rabieši arī izvirzās Latvijas čempionātu vadībā, bet čempionāts vēl ir garš. Un gal galā pēc regulārās sezonas sekos arī play-off. Un šiet reti, kurš šaubās, ka tieši šīs divas komandas tiksies finālā. Bet es no jums atvados uz tikšanos nākamajās Best for Sport tiešajās translācijās. Tātad
visticamāk šeit no Rīgas Olimpiskā sporta centra no Latvijas stāpu futbola čempionātu. Visu labu, uz redzēšanos!